šķiet pārvērtusies mūsu istabā. Augstā pagrabā. Ledu stīvušā, tumsā necaur spīdīgā. Es griežu muguru tev spīdībā, un jau trīs nedēļas pagājušas, kopš tu ar mani nerunā. Kā lai viens otram pasakām, ka sasalums mums piegriezies, ka pavasāris tuvojas, un vējš ir siltāks iegriezies. Kā lai viens otram pasakām, ka sasalums mums piegriezies, ka pavasāris tuvojas, un vējš ir siltāks iegriezies. Bet vēl nesanā, vēl klusums istā. Un gultā aizvainojums iegulījās. Tas neļauj pieskatījies, tas neļauj pieskatījies. Un rokas sastingst. Kā gribas noplāstīt man tevi siltumā. Bet iespīdējušies nesalstā, niknumā augstā. Un nevaram aizvainojumu. Nē, labi, paliec, pagaidi. Vēl nē? Labi, bet padījusi kopā, tieši tā. Tātad, Mr. Solaini, ļoti burvīgi. Tas mūsu skaisto ansambli, kurš ir apģērbies smokingos, tikai padarīs vēl skaistāku. Edziņ, gatavs? Kā! Pieši var saskatīt, ka vakars gaišāks krāsojas un atkal maini lāsojas. No jumta logiem lāstekas un drīz mēs būsim tikuši aiz kāda jauna liekuma. Un tad mēs visu atsāksim no sākumā.